Rīgas kausos Gatis Čakš uzvarēja ar jaunu personisko rekordu 83,89 metri. Šāds metiens bija pārsteigums pašam Gatim un arī trenerim. Pēdējos divus gadus šī 80 metru robeža bija teju neaizsniedzama. Šīs ziemas laikā esam panākuši izaugsmi no tādas stagnācijas perioda. Un es domāju, ka līdz ar to arī ļoti ceļās tāds psiholoģiskais noskaņojums, tāds optimisms. Tiklīdz es to kreiso roku, tas ir domāts tā, ka lai viņi paliek tādā līmenī, kā es esmu šādi, nevis augšā, jo tad, kad esmu augšā, tad izmainās viss ķermenis. Un tas šogad ir izmainījies, un tāpēc arī trajektorijas ir labāk, un to metienu kopskaits ir daudz labāks. Ar personīgo rekordu 2014. Gada pasaules junioru čempions nodrošinājis vietu arī augustā notiekošajā Eiropas čempionātā, kas pēkšņi kļuvušas par sezonas galvenajām sacensībām. Tur gan spriedze un atbildība būs krietni lielāka. Jācīnās ar visiem Eiropas dūžiem, it sevišķi ar trim vāciešiem, kuri regulāri šķēpa met pat aiz 90 metru atzīmes. Vācieši ir iedevuši visai šķēpmetēji tautai tādu spērienu pa dibenu, ka viss čaļi jāsāk mest ir beidzot. Tā ir taisnība. Un tā iekšējā apziņa, ka viss tu nevari vairāk mest tikai 80. Tas nav vairāk rezultāts. Iepriekš tu domāji 80, jā, tas ir šots, viss ir tas, labs rezultāts. Pēc diviem gadiem ir olimpiskās spēles. Un, ja mums viss veiksēs darbi un domas ir, kad varētu arī uzstartēt vēl labākā līmenī, jo Gatim ļoti lielas rezerves ir. 22 gadus vecās jelgavnieks šobrīd gan nav iekļauts nevienā Latvijas olimpiskās vienības sastāvā. Un Gatim nav jālauz galvu par noteiktiem kritērijiem vai izcīnītajām vietām. Iespējams, tieši šī brīvības izjūta arī ļauj sacensībās sasniegt savus mērķus.